Re, viss ēters ir te! Kā uzlabot drošības ceļiem? Diskusijās par satiksmes drošības uzlabošanu vairāk kārt minēti vidējā ātruma radari, kuru ieviešanai pat piešķirts finansējums. Bet radaru joprojām nav. Tematu turpina kolēģis Ģirts Zvirbuls. 8-gadīgās Emīlijas dzīvība šī gada janvārī izdzis uz gājēju pāreiz pļauniekos dzērāja šoferu pārgalvības dēļ. Pirms Jāņiem uz Vidzemes šosejas ātrās palīdzības un smagā auto sadursmē bojā gāja neatliekamās medicīniskās palīdzības mediķi. Pagājušo piekdienu uz Liepājas šosejas vairāku auto sadursmē gāja bojā vēl divi cilvēki. Kopš šī gada sākuma uz ceļiem Latvijā bojā gājuši jau 59 cilvēki. Ceļu satiksmes drošības plānā šim gadam bija uzstādīts mērķis nepārsniegt 65 bojā gājušos uz miljonu iedzīvotāju, bet jau tagad skaidrs, ka šajā uzstādījumā iekļauties visticamāk neizdosies. Ceļu satiksmes drošības direkcijas galvenais statistiķis norāda, gads sācies pat ļoti cerīgi. Līdz 8. jūnijam bojā gājušo skaits uz ceļiem bijis pat rekordzems, bet vasarā situācija strauji mainījās. Pēc tam sākās gandrīz divas nedēļas vidēji viens bojā gājušais dienā, kas ir tāds 2008-2007 gada negadījuma līmenis. Un tad bija neliela pauzīte un atkal jūlijā sākās šie negadījumi. Arī skatoties gadu griezumā asiņainā statistika ir nepielūdzama. Ceļu satiksmes negadījumos bojā gājušo skaits pēdējos 3 gadus turpinājis pieaugt. Tiesa, tas ir vairākas reizes zemāks nekā 2004. Un 2005. Gadā, kad negadījumos mira ap 500 cilvēku. Traģisko avāriju iemesls lielākoties ir nevis slikta redzamība, autotehniskas problēmas vai ceļa stāvoklis, bet gan šoferu pārgalvība vai neuzmanība. Visvairāk bojā gājušie ir šobrīd darbus apdzīvotām vietām. Notiek uz asfalta segumu, sausa segumu, dienas laikā, labu apgaismojumu. Tātad pamatā tad, kad ir viss iespējas braukt ātrāk un priecāties varbūt par dabu vai apkārtni. Gan Kreitsbergs, gan citi eksperti norāda, būtisks pienesums ceļu satiksmes drošībai būtu vidējā ātruma radaru izvietošana. Viens tāds pilotprojekta ietvaros bija izvietots uz Tīnūru šosejas. Rezultāti bija labi, bet pilotprojektam beidzoties radaru novāca, solot uzstādīt vietā vairākus citus. Taču projekts iekavējās. Panorāmā esam jau stāstījuši, ka pēc sākotnējā plāna vidējā ātruma radariem 16 vietās Latvijā bija jāsāk darboties jau pirms gada. Taču tad atklājās, ka nepieciešami vēl īpaši ministru kabineta noteikumi, kuri valdības gaiteņos tapa mēnešiem ilgi. Tagad tie ir pieņemti un Latvijas valsts ceļi beidzot sākuši aparatūras iepirkuma procedūru. Bet labi notiek sarunas ar pretendentiem un dokumentu apmaiņa, līdz ar to mēs ceram, ka tuvākajā laikā iepirkums arī noslēgsies un plānots, ka pirmie posmi būs aprīkoti ar šiem te vidējā ātruma radariem gada beigās, novembrī, decembrī, un līdz nākamā gada aprīļa beigām varētu tikt aprīkoti jau visi 16 pirmie prioritārie posmi. Šie termiņi gan nosprausti ar cerību, ka iepirkums noritēs bez aizķeršanās. Pieredze gan rāda, ka šādi konkursi parasti tiek pārsūdzēti, kas darbu sākšanu varētu aizkavēt vēl par vairākiem mēnešiem. Ģirts Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.